Sveiks skolā! Mani sauc Mārtiņš, un esmu laboratorijas zinātnes skolas skolotājs. Paskatoties apkārt, tajā brīdī, kad ir gaisma, noteikti es pamanīju, ka visi priekšmeti veido ēnas. Nu, vismaz lielākā daļa noteikti, starp citu ir tādi, kas neveido arī. Bet jautājums, no kā būtu atkarīga, cik tā ēna ir gara? Kā vispār uztaisīt pēc iespējas garāku ēnu? Kas būtu jādara? Kas saka, šodien mēs mācīsimies kā reiz par ēnām, kā gaismas avots ietekmē tās ēnas izmēru, nu, visu par ēnām, kā saka. Un ko? Protams, pats pirmais, lai saprastu, kas tad īsti mums neveido ēnu, tie ir caurspīdīgi priekšmeti. Nu, kaut vai logi, ja kas mums ir, tie laiž gaismu cauri, nekādas ēnas, bet toties visi necaurspīdīgi priekšmeti noteikti mums radīs ēnas, un būs vienmēr tā, ka viena puse ir apgaismot, cita puse neapgaismot. Nu ko? Tā kā ēnas šodien, tad slēdzam ārā gaismu un darbojamies, lai varētu visu labi redzēt. Tā, ieslēgšu gaismu un pastīsimies šobrīd kā reiz uz diviem priekšmetiem. Man kā reiz kolēģe Anastasija ir uzzīmējusi mums balonu kvadrātbiksi, ja, tā kā, un ja mēs pastamies, viena puse mums būs apstarota, bet otrā pusē mums veidojas ēna. Tas tādēļ, ka balons pats par sevi nav caurspīdīgs. Ja, un ja es paņemu stikla glāzi, ja, tad pēc būtības aiz stikla glāzes šeit, nu, teiksim tā, kaut kādas ēnas ir, bet tas drīzāk ir gaismas laušanas dēļ, jo stikls arī nedaudz lauž gaismu, bet tā ēna noteikti nav izteikta. Ja man būtu tāds plakans stikls, vispār nekādas ēnas nebūtu. Ja tad, un šeit, noliekot balonu, no aiz tā var redzēt, uzreiz man veidojas ēnas atkarībā no tā, kur tad mums ir tie gaismas avoti. Tad ēnas var rasties, ja mums ir necaurspīdīgi priekšmeti. Nu ko, pamēģināsim paskatījās, kā tad īsti var ietekmēt ēnas garumu un vispār izmēru. Šim eksperimentam izmantosim, man ir tāds kartona puļķis, ja es to uzlikšu uz galda, tad viennozīmīgi es varu redzēt, ka man ir vairākas ēnas, kas man rodas no dažādiem gaismas avotiem, un, ja es tūlīt pat nomērīsim to augstumu, tad man ir 12 centimetri. Ja tad 12 centimetri augsts pats puļķis, nu, un tad skatīsimies. Ar šo lampu, ja, var redzēt, tā kā tā LED lampai nav viens tātad punktiņš, tas nav punktveida gaismas avots, tad man šeit ēna izkliedējas, bet mēs paņemsim kā reiz kaut ko tādu, lai radītu kontrastainu ēnu un varētu kaut cik jau nomērīt. Tā, slēdzu šo ārā, lieku maliņā un paņemšu savu lukturi. Tā, uzcelsim pēc iespējas augstāk, šādi, ieslēdzam iekšā, darbojas. Nolaižam lejā, un sākumā ir jautājums, kā uztaisīt, lai ēnas vispār nebūtu? Tas saucās, kad saule atrodas zenītā, tad ēnas vispār nav. Un, nu, tātad, protams, lai to izdarītu, tad ir jādabūn tos, tātad, lai spīdētu pēc iespējas vertikālāk, ja, un tad sanāk tā, ka, nu, šobrīd, ja es nolieku to puļķīt, man rekur ir neliela ēna, var redzēt, ja, bet ja es pabīdītu vēl nedaudz, ja, tad man sanāk, es varētu dabūt tādu efektu, ka man pilnībā ēna varētu pazust. Nu, šobrīd man tā, ka viss ēnas nav. Tad man sanāk saule, ja atrodas zenītā, tieši virs, tad ēnas nav. Bet tikko parādās kaut kāds leņķis, ja tad kaut kādā leņķī man parādās uzreiz, ka ēnai ir kaut kāds izmērs parādās. Nu, pieņemsim, šobrīd tādā lielā augstumā es varu pielikt klāt lineālu un pārbaudīt. Nu, tātad, man šobrīd skatoties nu, kopā, sākot no priekšmeta, jo tur zem priekšmeta arī mums ir ēna, un tad aiziet, nu, mums apmēram 5 centimetri ir. Nolikšu tagad lineālu šeit, noliksim tad to puļķīti šeit, un pamēģināsim tagad tā, kas tad īsti mums notiek, ja mums saule arvien zemāk un zemāk laižas, tad teiksim tā, ka, kad sāk rietēt, nu tā, tagad man ir
Tātad es skatos, man jau ir 8 centimetri. Es pavisam nedaudz pamainīju leņķi, bet jau kā izmainījās. Pamēģināsim tagad nolaist nedaudz zemāk. Tā. Šeit jālaiž zemāk. Tā. Šādi. Un pamēģināsim tagad uzlikt. Tad man saule aiziet vēl zemāk. Un ko es varu redzēt? Es varētu teikt gandrīz 45 grādi, jo ja ēnas garums sakrīt ar priekšmetu garumu, tie 45 grādi. Ja? Tātad var redzēt, kā mums tā ēna šeit veidojas. Tā, pamēģināsim tūlīt uztaisīt vēl zemāk. Ja, tad man sanāk vēl tā aiziet. Tad mainoties leņķim, man mainās, kāds tad ir tas spīdēšanas, kas saka, cik tā gara ēna veidojas. Un tagad pastieties, pamēģināsim tūlīt pat, laižam vēl. Nu, var redzēt pilnīgi, kā tā ēna aug. Jo mums zemāk iet saule, jo attiecīgi mēs varam dabūt, ka tā ēna ir ļoti, ļoti gara. Tā. Tūlīt pat nostiprināšu to lukturi. Pamēģināsim tūlīt pat pārbaudīt. Tātad šādi, nu, es teikšu tā. Gandrīz 50 centimetri ir. Tad, ja man ir šāds te tālums, tad man sanāk šobrīd tai ēnai garums ir 48 centimetri noteikti. Tas ir vesels 4 reizes vairāk nekā pats priekšmet garums. Tātad 12 centimetri uz augšu, bet 48 centimetri ir ēnas garums. Tātad ēnu var uztaisīt daudz garāku nekā pats priekšmets ir. Tad viss ir atkarīgs, cik augstu atrodas saule. Ja, tātad tas noteikti mums ir tas, kas saka, uzdevums saprast, nu, kā tad tas īsti darbojas. Labi, šo noliksim un pastīsimies kā reiz, ja uz šo attēlu, tad princips, kas mums ir, tas tiek izmantots jau no seniem laikiem saules pulkstenī, ja, ka mēs varam dabūt, nu, ka mainoties tai saules pozīcijai, mums parādās ar vien kaut kāds laiks, ja, un to var ne tikai tādu uztaisīt, bet var pat veselu laukumu ierīkot kā saules pulksteni. Vēl ļoti interesanti, šis te leņķis, kas mums ir, kas ir šim te, kas saka, stienim, ietekmē, cik tas rādīs, ja? Un noteiktās zemeslodes vietās, ja tad tas leņķis ir ļoti specifisks, atkarībā no tā, kur tā vieta atrodas. Nu ko, bet pamēģināsim vēl vienu lietu pie šī. Man tāds uzdevums ir. Kā izmainīt ēnas garumu, tagad mēs zinām, bet kā izmainīt ēnas lielumu? Un tā, kas ir jādara, ķeramies pie darba. Tātad, vajadzīgs papīrs, kaut kāds apaļš priekšmets, nu man ir krūze, jā, un rakstāmais. Tad mums ir jāuzliek, jāuzzīmē. Tad pēc būtības ir jāiegūst mums riņķis. Tad, protams, ņemam šķēres talkā un izgriežam. Tā. Nu, ja tu esi sekojis manām nodarbībām līdz, tad tu jau atceries vienu no tiem uzdevumiem, kad ar mazo riņķi vajadzēja aizklāt lielo riņķi. Atceries, ja? Tas labi. Un tagad ir uzdevums tāds. Ar šo mazo riņķīti, kas ir, vajadzētu radīt ēnu, kas spēj, pieņemsim, aizklāt visu krēslu, vai galdu, vai skapi, kaut kādu lielu objektu, kā var aizklāt ar šādu te mazu riņķīti. Nu, tā, zin kā, kad gaismu ienes telpā ar kaut kādu gaismas avotu, viss uzreiz ir apspīdēts, un tad jautājums, kā ar šādu te maziņu papīra gabaliņu var aizklāt veselu skapi pie sienas. Tātad šo es tev tagad nerādīšu, pats izdomā, pamēģini mājās,
un tad jau noteikti pastāst savam skolotājiem, kā tad to pareizi izdarīt. Liek šo malā un gribu parādīt vēl vienu īpašu lietu, jo ēnas mums darbojas ne tikai šeit uz zemes, bet patiesībā visā visumā. Nu, lai saprastu to labāk, tā izslēgšu šo te lukturi un apstīsimies nākamo attēlu. Tas, ko mēs parasti redzam, tad mēnesis, kas mums riņķo apkārt ap zemi, mēs dažkārt redzam pilnu mēnesi, kad pilnībā viss apspīdēts, dažkārt redzam, kad ir puse apspīdēta, un dažkārt tiešām redzam tādu maliņu, nu, to, ko parasti arī zīmē tādu mēnestiņu, kā tādu sirpīti. Ja? Un izrādās, kad ir tādi brīži, ka mēnesi vispār nevar redzēt. Varbūt pavisam tas saucās jaunais mēnesis, ka gandrīz vai neredz. Kā to izdarīt un kā to panākt, tad tev vajadzēs pašam arī pamēģināt. Mums vajadzēs apaļu priekšmetu kaut kādu. Nu, manā gadījumā es atradu pie sevis apelsīnu. Un, protams, vajag kaut ko, uz kā tu var uzdurt. Man ir tāds iesmiņš, bet tad tu vari izmantot atkal. Tas varētu būt ābols, tas varētu būt kaut kas vēl cits un as iesmiņš. Ja? Tātad. Uz tā iesmiņa uzdaram to apaļo priekšmetu, starp citu, jo lielāks priekšmets tas apaļais, jo ir labāk. Tātad, man sanāk, nu, šāds te būtu tas apelsīns. Vajadzīgs spožs gaismas avots. Tūlīt pat mēs paņemsim tā. Tev es apsēdināšu te, var tālāk skatīties, kas mums te notiek. Tā, gaismas avots ir, un tā. Šeit var redzēt tādu spožu spulzi. Tātad galda lampa šobrīd man spēlēs kā saules lomu. Tad es uzlikšu šādi, ja, sāniski nedaudz tā, lai labāk arī paši redzat. Un otrs, es tātad šobrīd nākamais, mana galva, tā ir zeme, jo manas acis, nu, es stāvu uz zemes un skatos, nu, tos visus objektus, kas man tur kosmosā ir. Un tad, protams, ir mēnesis, kas šajā gadījumā mūsu apaļais priekšmets. Un tad, kas tad mums īsti ir? Sanāk tā, ka saule atrodas tajā noteiktajā vietā, tad nāk mums zeme, kas var kustēties, ja, ap savu asi griezties, nu, tad mēs zinām, ka zeme griežas, un mēnesis arī var griezties apkārt zemei. Un tad skatieties, ja jūs paņemat izstieptā rokā, skatieties uz šo te apaļo priekšmetu, kas simbolizē mēnesi, un tad pamēģinām izdarīt tā. Ja izstieptām rokām, bet pēc iespējas visu citu apgaismojumu izslēdziet, atstājiet vienu spuldzi, lai jūs tiešām kontrastēni labi redzat to ēnu. Tad uzliekam un skatāmies. Es pieņemsim šobrīd to, ko es redzu. Man tātad pusīte ir no lampas apspīdēta, otra pusīte ir ēnā. Un tad, ja es tagad griežu, un es ieraugu, man apspīdētā puse kļūst ar vien lielāka, un patiesībā ēnas puse man tur aizmugurē, es to neredzu. Es pagriežu šādi, es nezinu, cik labi jūs to redzat, bet šobrīd es redzu riktīgi visu pilnu apgaismotu apelsīnu. Tad pilns mēnesis. Un tālāk, ja es griežu vēl tālāk, es ieraugu ēnas pusi šeit aizmugurē, ja, un tad ejot, tad vienā brīdī es šeit redzu maliņu tagad, ēnas puse paliek, un beigās, man burtiski pati maliņa paliek apspīdēt. Un ja es pielieku pavisam tuvu šādi, tad es gandrīz vai ieraugu, ka mēnesis, apspīdētavu daļu es neredzu, citiem vārdiem sakot, mēnesi es tad vispār neredzu. Un tajā brīdī tad man jauns mēnesis. Tad pozīcija, ja man saule ir vienā pusē, mēnesis otrā pusē, kāds ir parādīts šajā attēlā, kur saule mums ir, ja, tad, ja es paņemu, mums ir saule šeit, kas izstaro šeit gaismu, ja, un tad tālāk tā gaisma iet, un šī te puse visi ir apstarota. Ja es pastos šeit, tad kas man tālāk ir, ja, tad šeit man būs tikai pusīta apstarota, un šajā pusē man būs tā apstarotā daļa pret sauli pavērsta, un es no zemes to nemaz neredzēšu. Tā kā šādi var pamēģināt vienkārši ar apaļu priekšmetu uzsimulēt to kustību starp sauli, zemi un mēnesi. Noteikti pamēģini, tad arī labāk sapratīs, kā tad mainās mēnesi fāzes. Tā, šo es likšu nost,
to aptumšojumu vairāk pagaidām nevajadzēs. Jā, tad un apstīsimies tūlīt kaut ko jau citu, kas mums ir, cik gaišs uzreiz, nepierod tās acis tik ātri. Ir. Ejam tālāk un skatāmies. Nu tā, tad vēlreiz vienkārši atkarībā no tā, kā mēs redzam, tad šobrīd tā apspīdētā puse ir šeit, bet redz ar acīm tikai to neapspīdēto daļu. Tas ir tas jaunais mēnesis. Ja? Otrs, tad mēs tādā veidā pagriežam, redzam daļu. Ja? Un trešais, ja mums ir gaisma aizmugurē, tad tas, ko redz, gandrīz vai pilnībā apspīdēts mēnesis. Ja? Tā kā tā. Nu ko? Bet vēl ļoti interesanti ir tas, ka saule, kad spīd, un tad saules stari, ja iet tā, ka mēnesis atrodas aiz zemes, tad patiesībā var panākt tā, ka mēnesis pilnībā ir tumsā. Sanāk, tādu sarkanīgu mēnesi var arī ieraudzīt. Ja mēs pastamies otrādi, ja mums ir starp zemi un sauli ir mēnesis, tad var ieraudzīt, kur šeit man ir tā saucamais saules aptumsums. Konkrēti šajā punktā, tad redz tā, kā visai saulē priekšā mēnesis pienāk. Un, protams, tas jau būtu viens, bet vēl ļoti interesanta lieta, ka patiesībā izmantojot ēnas, un es teikšu tā, apmēram 8. 9. klases algebru un ģeometriju, tātad matemātika bišķītiņa sarežģītākā līmenī, nekas pie tās tu vēl tiksi un mācīsies, bet iedomājies, vairāk kā 2000 gadu atpakaļ matemātiķis ar tām vienkāršajām 8. 9. klases zināšanām un ar savu tādu izdarību, sapratni, kā darbojas ēnas, ir pierādījis, ka Zeme ir apaļa. Ko viņš ir izdarījis? Rekur. 2 dažādās pilsētās. Pirmais, vienā vietā šeit man ir aka, un tad nomērīja, kurā laika sprīdī akā vispār nav ēns, tad mums ir šeit zenīts. Un otrā vietā, tad attālumā, mums ir tornis, kuram tika nomērīts šeit ēna. Vienā un tajā pašā laika brīdī. Un izrādās, izmantojot to, viņš aprēķināja, cik liela ir zemeslode. Kļūdījās tikai par 1%. Ja mums tā zinātnieki varētu šodien visās lietās kļūdīties mazāk kā 1% vai vēl mazāk. Ja? Iedomājies, vairāk kā 2000 gadu atpakaļ, manuprāt, vēl šodien dzīvo cilvēki, kas domā, ka Zeme ir plakana. Es gan nezinu, kas viņiem ir galvā, bet lai domā, ko viņi grib. Jau tad bija, kas pierādīja, un arī tagad ir zinātnieki, kas to izmanto daudz, tā kā visu kaut kur tā kā noteikti mācies, un tad arī varēs tu kaut ko atklāt jaunu. Un skatoties kopā, tad atceramies. Tieši necaurspīdīgi priekšmeti rāda ēnas, un atkarībā no tā, kādā leņķī atrodas gaismas avots, ja, tad vai saule vai kas cits, cik tālu no priekšmeta un tā tālāk, tas ietekmē, kāda ir ēna, cik liela, cik gara. Tā kā, un atceries par savu uzdevumu. Tev ir aplis, ar kuru pamēģini dabūt to, ka aizklāja veselu skapi. Nu ko? Lai izdodās tev. Un es tev saku tā.